svētku noskaņās valdība tagad var atskatīties uz savu pirmo veikumu un secināt, ka izdevies salīdzinoši mierīgi panākt valsts budžeta pieņemšanu, pieņemt arī lēmumu par elektrības cenu kompensācijām, banku nodevu kredītņēmēju aizsardzībai, ratificēt arī Stambulas konvenciju un pieņemt kopdzīves regulējumus. Bet spriežot šeit ārpusē aiz valdības durvīm par to, ko iedzīvotāji domā un kā vērtē Siliņas komandas paveikto, kontrasti uzskatos ir lieli un, kā atzīst sociologi, apmēram trešdaļa varbūt pat vēl nav pamanījuši premjera maiņu. Vai ir priekšstats, kurš šobrīd vada valdību Latvijā? Es nemācēšu pateikt jums. Kariņš. Bet tad nevaldi Kariņš? Kariņu valdība nav vairs šobrīd. Kas tagad ir? Tad man jājautā. Dāma kaut kāda jauka. Ja? Kaut kāda jauka dāma. Tā ir valdības vadītāja. Nemaz viņas nezinu. Kadrā ziņā nekādas personības laikam nav. Man tā šķiet. Sociologi katru mēnesi veido tā saukto barometra aptauju un par Siliņas valdību var secināt, ka oktobrī ar to apmierināti bija 22% iedzīvotāji, bet novembrī jau 24%. Ceru, ka jau būs labi. Turpretī tas kurs pa drošību, pa izglītības palielināšu, naudu izglītības palielināšanai, tā kā cerams, ka ievēros un viss būs kārtībā. Kopumā vērtējot, valdības reitings ir negatīvs un kaut arī uzlabojas, tomēr pagaidām salīdzinot ar iepriekšējām valdībām nekādu būtisku izrāvienu nav. Tālu līdz sliktākajam mīnus 77, kas bija Godmaņa valdībai, un tālu arī līdz labākajam mīnus 9, Kariņa pirmajai valdībai. Drīzāk tāds Kariņa otrās valdības beigu līmenis. Ja mēs turējām pēc punktiem, tad jā, šis pēdējais novembra mērījums tā kā ir par naga melnumu tiesu labāks nekā gāja Kariņam, bet redzam, jā, tur var būt tur pa 1-2% punktiem vidēji tas ir labāk, bet jebkurā gadījumā mēs nevaram runāt, ka tās kaut kādas būtiskas kardinālas pārmaiņas, kur tā teikt sabiedrība teikt, o jā, šis ir tiešām kaut kas jauns un kvalitatīvi labāks un svaigāks. Turpmāk lielākie izaicinājumi valdī vai politologi ieskatā būs sabalansēt finanses. Arvien vairāk naudas vajag gan aizsardzībai, gan izglītībai un veselībai, gan arī dzelzceļa Rail Baltica izbūvei. Ir tāda sajūta, ka valdība nezin, vai vismaz valdība izliekas, ka nezin, kas mūs sagaida salīdzinoši pārskatāmā nākotnē finansiālā ziņā. Ir tāda sajūta, ka mēs vienkārši kaut kur peldam. Ar domu, ka gan jau mūs kaut kur tur izskalos kaut kādā krastā, un tas krasts būs laimīgais krasts, bet ka nav tādas mērķtiecīgas virzības uz noteiktiem mērķiem, noteiktiem uzstādījumiem. Lielākā ievainojamība ir tas, lai Siliņa nepārmantotu stagnācijas to dvaku, kas bija iestājusies ar Kariņu otro valdību. Jo, ja mēs paskatāmies arī mēdīju dienas kārtību, tas bija, man liekas, vissāpīgākajā kritika, ka bija tāds konsensus, ka mēs ekonomikā neattīstamies, ka mums ir valstī stagnācija, mēs atpaliekam. Man liekas, nav neviena grupa sabiedrības, neviens mēdījs, neviena interešu grupa, kur teikt, nē, tā nav taisnība, mēs te kaut kur baigi attīstamies. Nē, un šāda sajūta viņa nospiež sabiedrību. Un tas ir milzīgs izaicinājums Siliņai kā premjerai un valdībai kopumā, kā viņas komandai, lai šo situāciju mainītu. Jāpiešķiļ tas optimisms un entuziasms. Un vai tas izdosies, tas ir ļoti, ļoti grūti pateikt, bet tas ir lielais uzdevums, kas Siliņai ir uz galda. Un no valdības vairāk tiek gaidīta arī pievēršanās nozīmīgām pamatlietām, kas kavē valsts attīstību. Faktiski ir jārunā par šo te nodokļu sistēmu, ne tikai no tāda skatu punkta, ka mums ir gaidām liela izdevuma un mums ir jāsavāk galu kopā, kas ir viens, protams, bet otrs ir jārunā arī par to, kāpēc valdība gadiem, gadu desmitiem netiek galā ar ēnu ekonomiku. Un bez šī aplūkot nodokļu reformu ir pilnīgi nepareizi.
Starp iedzīvotāju vēlējumiem valdībai arī pārtraukt tā sauktās helikoptera naudas dalīšanu. Tie, kuri var, paši sev nopelnīt, tos nevajag atbalstīt. Tie, kuri nevar objektīvi nopelnīt, vai tie, kuri atbalstāmās kategorijas, daudz bērni, ģimenes, vecie, vientuļie cilvēki, ja, tam atbalstām tur jābūt daudz mērķētākam. Bet vēlu viņiem visiem tiešām, lai viņi būtu veseli, un lai viņi būtu nu, vismaz apmierināti ar savu padarīto darbu. Apmierināti, ja? Un ja viņi būs apmierināti un darīs, tad mēs arī būsim apmierināti. Es tā ceru. Es vēlētu nu, godprātu atbildību par to, ko mēs darām katrs savā darbā. Arī to es varētu teikt par sevi, jo ja mēs būsim godprātīgi un centīsimies no sirds, tad arī būs rezultāts. Es saprotu, ir problēmas daudz un tas nav tā viennozīmīgi, bet godprāts sirdsapziņu, jā, pieslēgsim savam darbam. Un Vita Krembāga, Māris Jurgensons, Kaspars Markus, Ivo Žepīckis, Latvijas televīzija.